Starptautiskais tautas mūzikas festivāls Lustas Jēkabpilī šoreiz noritēja vienlaikus ar Miķeļdienas gada tirgu, un tas bija viens no pasākumiem Latvijas, Lietuvas un Baltkrievijas pārrobežu sadarbības programmas projektā. Šīs lustas mums jābūt bija daudz vairāk un plašāk apmeklētas, jo viņas ietilps mums projekta ietvaros, kas ir Latvija, Lietuva, Baltkrievija. Diemžēl mūsu draugs no Lietuvas un Baltkrievijas mēs redzēsim lūk tajā ekrānā, bet mēs viņu šodien noteikti redzēsim. Tā kā vēlētos visiem šodien novēlēt izbaudīt šīs lustas, lai viņas būtu lustīgas, lai jauka šī diena un lai jauks atlikušais gads. Sākotnēji bija plānots, ka pasākumā piedalīsies kolektīvi no visām trim valstīm, bet savas korekcijas ieviesa COVID-19. Klātienē muzicēja tikai kapelas no Latvijas, bet kolektīvi no Lietuvas un Baltkrievijas klātesošos sveica ar video starpniecību. Ir 13. lustas un tāds vēlna ducis un patiesībā visā šīnī apstāklī mēs saskatām, ka Covid ir izmainījis daudzas lietas, bet lustas nav mazāk lustīgas. Un jūs redzat, ka šogad mēs lustas svinam Krustpils saliņā, jo to pieļauj lielāka teritorija un laiks mums arī šodien ir ārkārtīgi labvēlīgs. Manuprāt, ka lustēm ir tāda svarīga nozīme tanī, ka caur lustēm, caur tādu tautas mūziku, mēs zināmā mērā arī saglabājam savu tautas kultūru un savu tautas identitāti. Projekta laikā senos instrumentus apmeklētājiem demonstrēja Gunārs un Rasma Igauņi no Rēzeknes novada Gaigalavas. Izmēģināt roku tautas mūzikas instrumentu spēlē bija iespēja ikvienam interesentam. A bundzinīgs vajadzīgs, kurš mums bundes ir bijis? Es. Nu, davai, dās. Dai-da-dai-da-da. Šīs nav rūpnieciski ražotas lietas, ik viens instruments ir roku darbs. Savām mazām tuklām resnām rociņām taisu šos instrumentus un atbraucām pēc jūsu uzaicinājuma, atbraucām parādīt, ko mēs tur darām un kā mēs to darām un gribam vēl arī kādu muzikantu, kā saka, labā nozīme saindēt, lai pērk citaru, lai spēlē un lai arī Jēkabpilī jaunas kapelas rodas. Festivāls Lustas Jēkabpilī jau sevi pierādījis kā nozīmīgs un muzikāli augstvērtīgs pasākums ne tikai Jēkabpilī un Latvijā, bet arī tuvējās kaimiņvalstīs. Apmeklētāji ir apmierināti. Ļoti patīk, skanīgs un skaists laiks ārā. Ļoti labi, gaidām vēl skaistākus varbūt būs kaut kas vēl interesantāks. Pasākums izdevies? Man šķiet gan, jo laiks arī ļoti labs, tieši tāds piemērots. Lustas Jēkabpilī kuplināja arī tautas deju kolektīvi Delveri un Delverēni. Pasākums bija viena no aktivitātēm projektā nemateriālās kultūras un vietējās vēstures mantojuma saglabāšanas, pieejamības un attīstības veicināšana, uzlabojot kultūras turisma konkurētspēju Latvijā, Lietuvā un Baltkrievijā. Projekta kopējais finansējums ir vairāk nekā 1,031,000 eiro, no kuriem Eiropas Savienība finansē 90%. Sandra Paigikalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.